Inčukalna dabasgāzes krātuvē šogad ir augstākais piepildījums pēdējos 5 gados. Krievijas gāze aizvietot palīdzējis jaunais Inko termināls Somijā. 30% dabasgāzes krātuvē šogad nākusi no Somijas caur Baltikonektoru starpsavienojumu. Latvijas virzienā gāze plūda arī 8. Oktobra naktī, kad neilgi pēc pulksteni vieniem pēkšņi caurulē zuda spiediens un operatori plūsmu apturēja. To, ka šajā brīdī kaut kas pie gāzes vada noticis, reģistrēja Somijas specializētās seismoloģijas stacijas. Notikums gan bijis neliels, līdzvērtīgs pavisam mazai zemestrīcei, un to bija iespējams reģistrēt tikai ar īpašu aparatūru. Tas ir faktiski arī mums kaut kāds varbūt tās lielāks sprādziens karjerā, kur radītu cilvēki, lai drupinātu, pieņemsim, dolomītu, kas Latvijā arī plaši notiek. Tas ir orientējoši šāda te lieluma, varbūt tās pat ievērojami mazāks. Pateikt, vai tas bija tīri caurules defekts, vai tā bija ļaunprātīga spridzināšana, nevar pēc seismoloģiskiem novērojumiem to identificēt. Somijas policija uzskata, ka gāzes vads drīzāk bojāts nevis sprādziena, bet gan mehāniskas ietekmes rezultātā. Viens no izmeklēšanas virzieniem ir blakus esošo kuģu izpēta. Tobrīd netālu noenkurots bija krievu kuģis SVG Flot. Savukārt aptuveni brīdī, kad gāzes vads zaudēja spiedienu, to viens aiz otra šķērsoja divi kravas kuģi – Ņūņū Polar Bear zem Hongkongas karoga un Sevmorput ar atomenerģiju darbināms kuģis, kas pieder Krievijas valsts kompānijai Rosatom. Nepilnas 2 stundas vēlāk ceļā uz Sankt Pēterburgas ostu kuģis šķērsoja arī kompānijai Elisa piederošu zemūdens telekomunikāciju kabeli, kurš arī naktī tika sabojāts. Igaunijas izmeklētāji secinājuši, ka bojājums radies cilvēka rīcības dēļ. Šonedēļ par bojājumiem līdzīgā laika rāmī ziņoja arī Zviedrija. Aptuveni pusi kapacitātes zaudēja Zviedrijas kabels ar Igauniju. Bojājumi neesot bijuši nopietni un tagad kabels jau ir salabots. Bojājuma vieta atradusies 50 km uz rietumiem no Igaunijas salas Hiiumā. Vai incidenti ir saistīti, nav skaidrs. Sākotnējais novērtējums liecina, ka bojājumu gāzes vadam nevarēja veidoties normālas lietošanas vai spiediens vārstību rezultātā. Visticamāk, bojājums radies ārējas darbības rezultātā. Somijas policija paziņoja, ka izmeklēšanas fokusā ir tieši ķīniešu kuģis, kurš Baltikonektor bijis vistuvāk, kad bojājums noticis. Gultnē atrasts arī kāds smags objekts, kas iespējams saistīts ar incidentu. Somijas un Igaunijas iestāžu paziņojumos tiešas norādes par iespējamo Krievijas iesaisti bojājumu izdarīšanā nav, tomēr aizdoms par to saglabājas. Somijas izlūkdienesta vadītājs preses konferencē teica, ka nevar izslēgt kādas valsts iesaisti. Latvijas televīzijas intervētājs Somijas ārlietu institūta vecākais pētnieks uzskata, ka motīvs šādai darbībai varētu būt pārbaudīt Somu un NATO reakciju. Ja paskatāmies, kurām valstīm reģionā ir iespējas veikt šādas darbības, kurām varētu būt vēlme ietekmēt enerģētikas un komunikācijas infrastruktūru, un par kuru mēs zinām, ka tā ir trenējusies to darīt, saraksts ir īs, tā ir Krievija. Iespējamo NATO atbildi alianses aizsardzības ministri pārunāja tikšanās laikā pirms nedēļas. Ceturtdien alianse paziņoja, ka pastiprinās patrulēšanu Baltijas jūrā. Latvijas aizsardzības ministrs Andris Prūts stāstīja, ka NATO reakcijā liela nozīme būs tam, vai izmeklēšanā atklāsies pazīmes par Krievijas iesaisti. Ja teiksim, šī informācija apstiprinās, tad noteikti ir jautājums par to, kādā veidā ne tikai notiek konsultācijas, bet iespējams, kad ir iedarbināti konkrēti mehānismi par to, no kā tad mēs rīkojamies. Un šeit tev es daļēji arī noteikti pieminēju to, ka nevar izslēgt, ka tad ir konkrēti, teiksim, tā klātbūtnes pastiprināšana reģionā, lai es domāju, ka tie signāli būtu arī skaidri, ka šādas situācijas pirmkārtām nevar atkārtoties, un otrām kārtām, kad faktiski tā reakcija ir stingra un skaidra. Izmeklēšanas centrā esošie kuģi 7. Oktobrī šķērsoja arī abus Latvijas savienojumus ar Zviedriju, no kuriem viens daļai pieder TET un otrs Latvijas valsts radio un televīzijas centram. Nekādi bojājumi kabeļiem konstatēti nav. TET galvenais tehnoloģiju direktors Dmitrijs Nikitins stāsta, ka jūras kabeļi ir labi aizsargāti un bojātos nemaz neesot viegli. Visa kabeļa garumā ir ievilktas zelts stieples, bieži vien viņš tiek ieguldīts betona apvalkos, līdz ar to nejauši sabojās šo kabeli ir diezgan grūti. Visi jūras kabeļi ir publiski pieejami jūras kartēs, lai kuģi redzētu, kur viņi atrodas un neizmestu to ankurus. Protams, nolaidības rezultātā, ja kāds kuģis
izmet ankuru un vienkārši velk to kabeli, to ir iespējams izdarīt. Jā. Tad pārstāvis norāda, pat ja Latvijas savienojumi jūrā tiktu bojāti, liels ietekmes tam nebūtu, jo datu plūsmu var nodrošināt pa citiem ceļiem. Arī gāzes vada Baltic Connector bojājums apkuras sezonu Baltijā būtiski neietekmēs. Ja remonts prasīs vairāk nekā šobrīd prognozētos 5 mēnešus, krātuvi tik un tā varēs pildīt ar gāzi no Lietuvas. Tomēr Somi gan šajā ziemā no Inčukalna gāzi saņemt nevarēs. Vissvarīgāk tā esamība ir pašiem Somijas dabasgāzes lietotājiem, tāpēc ka šajā brīdī piegāde ir iespējama tikai no Inko terminālā un viņiem nav šī otrā virziena, ko noteikti daudz bija plānojuši ziemā izmantot. No tirgotājiem Latvijā Inko terminālu un Baltic Connector savienojumu aktīvi izmantoja Elenger. Uzņēmuma darbību šī piegādes ceļa pagaidu zaudēšana būtiski neietekmēšot. Ik pa laikam mēs izmantojam Baltic Connector gan uz vienu pusi, gan uz otru pusi plūsmas, gan no Somijas uz Latviju, gan arī otrādā. Tā kā tādā ziņā nu, tādas minimālas izmaiņas ir, bet mēs esam šādām situācijām gatavi un tāpēc arī mēs izmantojam visu iespējamo infrastruktūru. Valsts drošības dienests rakstiskā atbildē norādīja, ka pēc Baltic Connector bojājumiem dienests atgādinājis Latvijas kritiskās infrastruktūras uzturētājiem par dažādiem drošības pasākumiem. VDD norāda, ka jau kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā infrastruktūras aizsardzībai ir pievērsta pastiprināta uzmanība. Tajā skaitā stingrāk pārbaudīti gandrīz 8000 kritiskās infrastruktūras uzņēmumu darbinieki. Par 115 no viņiem VDD atzinums bijis negatīvs. Tas nozīmē šaubas par to, vai konkrētie darbinieki neizpaudīs kādam klasificētu informāciju. VDD norāda, ka starp iemesliem negatīviem atzinumiem bijusi arī atbalsta paušana Krievijas iebrukumam Ukrainā.